Jāņu diena tepat aiz stūra, tomēr to svinēšana jau ir sākusies. Folkloras kopas visā Latvijā uztur dzīvu tradīciju 21. jūnijā, kad diena patiesi ir visgarākā un nakts visīsākā, rīkojot dažādus pasākumus. Arī cilvēki arvien vairāk tieši šajā dienā pulcējas pie uguns, kuriem metoties dejās un dziedot dziesmas. Plašāk Dāvida Freidenfelda reportāžā. Kā tam smagi netecēsi, darba smucā bezumā, darba smucā bezumā. Saulgriežos svarīgākais ir ugunskurs un labas domas. Tā saka visi sanākušie. Tas ir siltums. Siltums. Mums jau nav pietiekami tā siltums šovasar. Jā, šogad jā, tas ir cits siltums. Šis ir garas siltums. Tas ir Jāņu ugunskurs, tas nav parastais ugunskurs. Šajā vakarā visi dejo un dzied ar visiem. Arī tie, kuri atnāca tikai paskatīties, no danča izvairīties nevar. Vecāki stāsta, ka nākuši bērnu dēļ, lai viņu bērnības atmiņās ir šis ugunskurs, kurš zeltaini izgaismo seju un dziesmas, kurām dziedāt līdzi ir viegli. Bērniem arī pamazām parašas parādām, kā tas ir senčiem ir bijis, un līdz ar to, lai redz, kā tas viss notiekās, varbūt kādam ieinteresēs arī turpināt. Viņi arī interesi skatās, vai viņi ļoti tā? Ļoti lielu, arī vainagu satina kopā ar mammu, tā kā ļoti lielu interesi un ļoti ļoti patīk. Kur zeperi abi divi skraida un divi vēl tepat. Šis ir mans mazdēls un viņš ir latvietis. Jā, noteikti. Šī ir pirmā reize. Fantastiski. Absolūti fantastiski. Mums tas uguns un tā dabas sajušana ir tieši šī īsajā naktī, kad zeme mijās un diena nekad nebeidzās. Un ar visiem šie ugums rituāli tas tā kā atnes kaut ko skaistu. Un kaut ko tādu, kas ir sirdī un dvēselē tuvu. Vecāki iedeva vārdu laima kaut kā pēc pieraksta vajadzēja. Nebija īsti izvēles. Par to, ko precīzi nozīmē saulgrieži, ugunskurs un dejas, versijas ir dažādas. Folklors kopā Dimzēns saka, galvenais ir nodoms. Ja viņš ar sirdi un dvēseli piedalās, tad viņam noteikti ir nozīme. Viss, kas ar mums noteikti, mūs stiprina. Kad bija sākums, bija ļoti maz folkloras klubs un cilvēki, kas par to. Bet tas bija cits laiks, tas viss bija aizliegtajā plauktā. Pēc koncerta stāvēja palēki vīriņi ar aizdomīgām avīzītēm rokās. Un uzmanīja skandiniekus. Tā dzīve nav bijusi tik vienkārša. Lai to saglabātu ar cieņu un sapratni, ir tiešām visiem mums jādomā kāds. Es ļoti ceru, es bērniem saku mācīties tos vārdus, jums būs saviem basbērniem jādzied. Un visas tradīcijas nosaukt pat grūti. Vēl cels pūdeli, kas ir Jāņu lampa kārtas galā, lai Jāņu uguns apspīd un dot svētību laukiem. Un sauli pavadot, pa upīti lēnām peldēs Jāņu liesmiņas. Dāvids Frenenfelds, Mikola Bastiņģijevs, Latvijas televīzija.